Well, I greet you all. I'm very honored and very happy to be for the first time in your country. Mīļš sveiciens visiem, visiem esat mīļi šeit sveicināti, un man ir milzīgs lepnums un prieks, ka es pirmo reizi esmu jūsu valstī. After hearing you speak, Excellence, Bishop of Liepāja, and as hearing you speak, I feel at home. Un pēc tam, ka es jūs dzirdēju un abus divus runājam, es jūtos kā mājās Liepājā. I don't intend to hit you in the face. Es netaisos jums sist pa seju. But my life motivation is to recognize truth and to speak the truth. Bet manas dzīves motivācija ir ieraudzīt un atpazīt patiesību un tad arī runāt patiesību. A few words to my own path. I come from southern Bavaria, very beautiful country. Tātad daži vārdi par mani pašu. Es esmu augusi, dzimusi Dienvidu Bavārijā, brīnišķīgā valsts daļā. I was baptized Protestant when I was 8 years of age. Es tiku kristīta protestantu baznīcā, tad, kad man palika 8 gadi. I was involved in the 68 student rebellion in West Berlin. Un 68. gadā es biju viena no tām, kas bija iesaistījusies studentu nekārtībās un sacelšanās brīdī Rietumu Berlīnē. I then had an experience of God a long time ago, 1973, very strong. I say God exists. Un tad, jau ļoti ilgu laiku atpakaļ, 73. gadā, man bija ļoti spēcīga pieredze, kuras pieredzēja to, ka Dievs ir reāls. And then I searched for God for more than 20 years on paths where you cannot find him. Un tad 20 gadu garumā es meklēju Dievu, kur viņš tad ir, kur viņš ir atrodams. My marriage broke up, civil marriage. Mana civila laulība izjuka. 3 beautiful children. Bet man ir 3 brīnišķīgi bērni. All in crisis. I'm sorry? A big life crisis. Visiem viņiem ir krīzes. And then I found Catholic faith at a time when I rejected the Catholic Church. Un tad pienāca mirklis, kurā es ļoti aktīvi noraidīju katolisko baznīcu, bet tajā mirklī tieši tur es satiku Dievu. But when this light came, I had a new look at society. Bet tad, kad man šī dievišķā gaisma nonāca pār mani, man nācās pa jaunām paskatīties uz sabiedrību. And after a while I understood that sexuality is the issue which attacks every person and every society. This is the deepest attack we are in our present time. Un tad pēc kāda laika es sāku saprast, ka mūsdienu pasaulē tieši cilvēka seksualitāte ir tas punkts, kuram tiek uzbrukts visintensīvāk, visdziļāk, gan individuālā, gan nozīmē, gan arī sociālā, sabiedriskā nozīmē. So I began writing and speaking about these issues. Un es sāku rakstīt un runāt par šīm tēmām. I'm myself astounded that the radius where I can speak is becoming bigger and bigger. Un es pati esmu ļoti pārsteigta par to, ka tās vietas, kuru tie reģioni, kur es runāju, kur man ir ļauts runāt, viņi paliek arvien plašāk. My last book is called The Global Sexual Revolution. Un mana pēdējā grāmata saucās Globālā seksuālā revolūcija. The subtitle is important: Destruction of Freedom in the Name of Freedom. Un ļoti svarīgs ir tieši apakšvirsraksts. Brīvības iznīcināšana brīvības vārdā. It has been translated in 6 East European languages. Un uz doto mirkli šī grāmata jau ir iztulkota 6 Austrumēropas valodās. It will soon be translated in English. Ļoti ātri jau top tulkojums angļu valodā. And I've been speaking in 12 European countries this year. Un šajā gadā es jau esmu tikusi uzaicināta un runājusi 12 Eiropas valstīs. This is not my intention. Un tas nav mans mērķis. It is just happening. Tas vienkārši notiek. Okay, it will be demanding on you what I'm telling you. We will have 2 parts, a first part and a pause, a coffee break in the second part. Tas, par ko es runāšu, jums liksies ļoti daudz un ļoti intensīvs, bet mēs visu šo procesu esam sadalījuši 2 daļās. Pa vidu būs kafijas pauze. You get a general idea of what is happening, the cultural revolution we are in.
Es jums pastāstīšu par to vispārīgo domu, kas notiek, tā kultūras revolūcija, kurā mēs šobrīd atrodamies. But as we just heard, you will be able to have a link and review it, pass it on, whatever. Bet, kā jau teicu, viss tiek ierakstīts, un jūs varēsiet pēc tam noskatīties vēlreiz paši, kā arī pastāstīt citiem, kur to noskatīties. On Wednesday, I will be in Riga and speak to, I don't quite know, but within the parliament. Tātad trešdien es būšu Rīgā, es īsti nezinu ko, bet es kādu uzrunāšu mūsu Saeimā. It is extremely important that our politicians who we have voted, who are representing us, especially in the European Union, that they understand and get the courage and knowledge to resist what is happening. Jo redzēt ļoti svarīgi, ka mūsu politiķi, kurus mēs esam ievēlējuši gan Latvijas līmenī, gan arī Eiropas parlamentā, ka viņi saprot, kas notiek un ka viņi saņem šo drosmi, lai runātu patiesību jau tālāk citos līmeņos. I hear that many of you are teachers. Es dzirdēju, ka liela daļa no jums jūs esat skolotāji. A very responsible position. Tā ir ļoti atbildīga pozīcija. And I'm happy that I have the honor to speak to you. Un man ir patiešām prieks, ka man ir tas gods runāt jums. After the fall of communism in 1989, the world expected a new era of freedom. Pēc komunisma sagrūšanas 1989. gadā Eiropa pasaule vispār ir piedzīvoja to, ko tagad sauc par jaunu brīvības ēru. Free of totalitarian ideology. Tā ir brīvība no totalitārās ideoloģijas. Yet a new ideology took hold of the West and is now undermining the value system on which the European culture and the family is built. Un tomēr Eiropa rietumos radās jauna totalitāra ideoloģija, kura šobrīd iznīcina visas pierastās vērtības, visu vērtību sistēmu, uz kuru patiesībā ir uzbūvēta visa Eiropa un rietumu, Eiropas kultūra un ģimenes struktūra. The central concept is gender. Un to koncepciju var izteikt vienā vārdā. Mēs viņu bieži vien no latviešu valodā netulkojam, mēs saucam gender ideoloģiju, tas ir dzimuma ideoloģija. In every society, the sexual standards are protected rigorously by laws, social norms and social control. Redziet, katrā valstī šīs ģimenes vērtības un struktūra ir pārsvarā aizsargāts ar dažādām tradīcijas vērtībām, ar likumiem, ar normām. These used to be the restrictive standards of monogamy. Un pārsvarā bija ļoti strikti, ka tie ir monogāmijas standarti. Now we are faced with a cultural revolution that increasingly forces hedonistic sexual standards on society. Bet tagad mums liek priekšā un veido šo te jauno kultūras revolūciju, kas mums uzspiež, ka cilvēkiem uzspiež jaunu hedonistisku domāšanu. Hedonistic means sexuality which is only orientated in satisfaction of sexual desire and not in moral standards. Hedonistisks nozīmē to, ka tātad seksualitāte tiek virzīta kā līdzeklis, kā rīks, ar kuru apmierināt šīs te vajadzības, iegūt tikai un vienīgi baudu, bet neierobežojot to ar kādiem morāles standartiem. The name of this revolution is gender mainstreaming, making the concept of gender mainstream in our societies. Un šīs revolūcijas nosaukums ir šī dzimuma revolūcija, padarot vārdu dzimums un visu šo ideoloģiju kā tādu vadošo ideoloģiju, kas valda pilnīgi visas sabiedrības jomas. Gender used to be a grammatical term to distinguish between the gender of a word, masculine, feminine, neuter. Un kādreiz dzimums, pirmkārtām tas bija gramatisks jēdziens, lai mēs atšķirtu, kas ir vīriešu dzimta, sieviešu dzimta, ne katrā dzimta. Now gender is to designate a social gender which can be different than our biological gender. Bet tagad jau šis dzimums vai dzimta, viņš tiek vairāk lietots vai grib ieviest šo lietojumu kā sociālais dzimums, kuram nav nekāda jau sakara ar mūsu dabisko dzimumu, ar kuru mēs piedzimstam. I should have said our biological sex before. There was only one word, sex, meaning what is your sex, female, masculine. Pirms tam mēs vienmēr, tas bija tikai normāli, kāds ir tavs dzimums, vai sieviete vai vīrietis. Mēs šādā veidā to lietojam šo vārdu.
The ideology of gender claims that the identity of man and woman is a social construct and can therefore be deconstructed. Tātad šī te dzimumu vai gendera ideoloģija, viņa pasludina sekojošo, ka tātad dzimums nav vairs divi dzimumi, bet tas nav bioloģisks konstrukts, bet tas ir sociāls konstrukts. Un ja tas ir kaut kas ir uzkonstruēts, tad to var dekonstruēt. The idea is that then women can throw off the yoke of patriarchal suppression. Un tā doma ir tāda, ka sieviete tad var nomest no sevis šo patriarchālo slogu and gain the freedom of self-design. Un var iegūt brīvību pašnoteikties. As nature in our world is only raw material for technology, now man himself is becoming raw material for his own self-design. Un tieši tāpat kā pasaulē mēs uzskatām visu šo pasauli, kas ir radīta mums apkārt par izēju materiālu, no kura mēs pēc tam radām kaut ko citu, tad cilvēks tāds, kāds viņš ir piedzimis, tiek uzskatīts arī tikai un vienīgi par izēju materiālu, no kura mēs varam būvēt, ko vien vēlamies. It is a strange phenomenon that an ideology can take root and change the fabric of our existence that denies the fact that is obvious to everyone that we are man or woman. Un ziniet, tas ir tāds ļoti dīvains fenomens, kad ideoloģija var tik dziļi iesakņoties un pat tiešām izmainīt to, kā mēs redzam acīm redzamo. Jo acīm redzamais ir tāds, ka eksistē vīrietis un sieviete. And this happens in societies with the Christian foundation, where everyone knows what is on the first page of the Bible. Un tas notiek it kā kristīgās kultūrās, kristīgās valstīs, kur pārsvarā ik viens zina, kas tad ir uzrakstīts Bībeles pirmajā lapas pusē. Man is created in the image of man. As man and woman God created us. Dievs radīja cilvēku, vīrieti un sievieti. Viņš radīja pēc sava ģīmja un līdzības. Just imagine we are created in the image of God. Padomājiet par to, mēs esam radīti Dieva līdzībā. It is the highest possible vision we can have of man. Tas ir, nav iespējams paskatīties uz cilvēku vēl augstāk kā šo te lietu. If we dissolve the identity of man and woman, of course we dissolve the sexual standards of heterosexuality. Un tajā mirklī, ja mēs iznīcinām šos te divus dzimumus, sievieti un vīrieti, tādā gadījumā mēs arī pats par sevi saprotams iznīcinām arī heteroseksuālo standartu. One of the famous visionaries, George Orwell, who wrote 1984, said, "We have sunk so deep that the articulation of the obvious is the first duty of an intelligent man." Izcilais rakstnieks George Orwells, kurš sarakstīja grāmatu 1984, viņš ir teicis tā, ka mēs esam nolaidušies tik zem, ka pirmais pienākums katram inteliģentam cilvēkam ir pateikt vārdos acīm redzamo. So allow me to state the obvious. Tāpēc ļaujiet man pateikt vārdos acīm redzamo. On the difference of man and woman depends our existence. Mūsu visa pastāvēšana ir atkarīga no tā, ka vīrieši un sievietes ir atšķirīgi. Every human being has a father and a mother. Katram cilvēkam ir tēvs un māte. During gestation, our sex is determined before our brain develops. Bērna attīstības laikā, 9 mēnešu laikā, bērna dzimums ir noteikts jau ilgi pirms tam, kad vispār sāk attīstīties smadzenes. Neurophysiology comes up with fascinating research about the difference of the brain of a female brain and a masculine brain. Un neiropsiholoģija nepārtraukti atklāja kaut kādus unikāli, pilnīgs pārsteidzošus faktus par to, kā atšķirās pārsteidzošā veidā vīriešu smadzenes un sieviešu smadzenes. Family is built upon the monogamous marriage of one man and one woman. Un ģimene tiek veidota, kad monogāmā laulībā savienojas viens vīrietis un viena sieviete. Who give birth to children and create the environment in which they can grow up to be healthy, achieving individuals who themselves will build families and have their own children.
Un tad viņiem piedzimst bērni, un viņi šiem bērniem rada drošu, stabilu un labu vidi, kurā savukārt šie bērni var attīstīties, pieaugt par labiem, veiksmīgiem cilvēkiem, kuri savukārt atkal var savienoties laulībā un radīt bērnus. Family cannot exist without monogamy between the spouses and an unsexualized space within the family. Ģimene nespēja pastāvēt, ja nepastāv monogāmija. Un monogāmija starp diviem vecākiem, un ja pastāv kaut kāds bezseksuāla vide, kurā tagad bērnam ir jāmūk. To build a family on the necessary virtue of chastity requires the human being to be educated through a religion, tradition, example, and the written and unwritten social norms of society. Un, lai izveidotu ģimeni, ir arī nepieciešams šis te šķīstības standarts un vērtība. Un, lai savukārt to varētu sasniegt ģimeni cilvēki ir jāizglīto caur reliģiju, caur tradīcijām, caur piemēriem un arī caur rakstītām un nerakstītām sabiedriskām normām. What happens if an ideology takes root that denies the fundamental difference between man and woman? Bet kas notiek tad, ja viņi sāk ņemt virsroku ideoloģiju, kas noliedz šo te fundamentālo atšķirību starp vīriešiem un sievietēm? 6 points. First, it destabilizes the identity of man and woman and creates unstable individuals who lose the last certainty of their identity after having lost religion, family, and nation as defining the element of identity. Tātad 6 punkti. Kas notiek? Pirmais punkts ir tāds, ka pirmkārt tas destabilizē sievietes un vīriešu identitāti un rada nestabilu individu. Tādu individu, kas zaudē vispār pašu pēdējo pārliecības pilienu par to, kas viņš ir, kāda ir viņa identitāte. Pēc tam, kad jau viņš ir zaudējis reliģisko, ģimenes, nācijas identitāti kā pamatu cilvēciskai identitātei. Second, it dissolves heterosexuality as the normal expression and fulfillment of the sexual drive. Otrām kārtām šāda ideoloģija iznīcina heteroseksualitāti kā normālu izpausmi un kā normālu veidu, kā apmierināt savas seksuālās vajadzības. It separates sexuality from fertility through contraception and abortion. Šāda ideoloģija iznīcina un atdala seksualitāti no spējas dzemdēt bērnus caur kontracepciju un abortu. Fourth point, any kind of sexual activity is then considered as legitimate and has to be protected by anti-discrimination laws. Un tad jau jebkura seksuāla aktivitāte tiek uzskatīta par normālu lietu, par likumam atbilstīgu lietu, un tad jau pretdiskriminācijas likums sāk aizsargāt jebkura veida seksuālās izpausmes. 5. It destroys the foundation on which marriage and family is built. Pirmkārt, šāda ideoloģija iznīcina pilnīgi pamatu, uz kura tiek veidotas laulība un ģimene. And 6 point, it reduces procreation and thus brings forth the demographic winter which is before us. Un 6. punkts ir, kad bērnu dzimst arvien mazāk, un tas arvien vairāk un vairāk pietuvina demografisko ziemu, ja demografisko katastrofu, kas jau mums ir ļoti pietuvojusies. A revolution like this doesn't just fall down from heaven in one day. Redziet, šāda revolūcija viņa no debesīm nenokrīt vienas dienas laikā. It is prepared over a long time and then takes root, becomes accelerates, which we are witnessing now. Viņa ilgstoši tiek gatavota, un tad viņa uzņem arvien vairāk ātrumu, un tad jau tas ir tas ātrvilciens, kur mēs redzam tagad. Who are the trailblazers, the trumpets of the sexual revolution since the French Revolution? Un kas tad ir tie, kas sāka piemest šim te vilcienam uguni, malciņu, kaut sākot jau ar Franču revolūcijas laikiem? Just to name a few, Jean-Jacques Rousseau, who said goodbye to natural law and proclaimed the autonomous individual. Un es pieminēšu tikai dažus. Pirmkārt, tas ir Žans-Žaks Ruso, kurš teica, ka ir jāatvadās no dabiskajiem likumiem un jāpasludina, ka vislabākā, vislielākā vērtība ir autonoms, neatkarīgs indivīds.
Karl Marx and Friedrich Engels, they spoke of the antagonism between man and woman to be the first class conflict. Kārlis Marks un Friedrichs Engels, kuri runāja par antagonismu starp vīrieti un sievieti, ka tas ir pirmais konflikts, galvenais konflikts. This class conflict should be overcome by destroying the family. Un šo te augstāko primāro konfliktu, jeb augstākās klases konfliktu, var ļoti viegli iznīcinot ģimeni. Sigmund Freud to describe man as a slave of sexual suppression. Zigmunds Freids, kurš aprakstīja, ka vīrietis ir seksuālās apspiešanas upuris. Alfred Kinsey, he wrote a famous report of the sexual behavior of the man and the woman. Alfreds Kinsejs, kurš uzrakstīja tādu ļoti slavenu ziņojumu, it kā pētījumu par to, kāda ir vīriešu sieviešu seksuālā uzvedība. He's still quoted as an authority of sexology. Un seksologi vēl ar vienu viņu citē kā milzīgu autoritāti. He was a radical sadomasochist. Viņš bija radikāls sadomasohists. With the greatest pornography collection there ever was. Un viņam vēl ar vienu tiek uzskatīts, ka viņam ir bijusi vislielākā pornogrāfijas kolekcija, kāda vien ir iespējams savākt. He faked his service, they were not true. Un viņa pētījums ir pilnīgi meli. Tas nav pētījums. One of his surveys said, tiny children below the age of 1 can have multiple orgasms in a few hours. Viens no viņa ģeniālajiem atzinumiem ir tāds, ka bērniņiem, kuriem pat vēl nav sasniegts gada vecums, viņiem var būt vairāki orgasmi pēc kārtas, daudzi orgasmi. How did he find out? Interesanti, kā viņš to noskaidroja. Simone de Beauvoir, the partner of Jean-Paul Sartre, said the famous sentence, one is not born a woman but becomes a woman. Simone de Beauvoir, kura ir pa Sartre draudzene, viņai ir pieder viss ģeniālākais teiciens, ka par sievieti nepiedzimst, par sievieti kļūst. That means, in a nutshell, female identity and of course male identity is constructed by society and therefore can be deconstructed and needs to be deconstructed if... Un tas nozīmē atkal tikai to pašu, ka dzimums ir mākslīga sociāla konstrukcija, sabiedriska konstrukcija, un ja tā ir konstrukcija, to var un pat vajag iznīcināt. The battle cry of Simone de Beauvoir was, get out of the slavery of motherhood. Un Simons de Beauvoir šis te kaujas sauciens sievietēm bija atbrīvojoties no mātes pienākumu verdzības. Before 68 and before the invention of the contraceptive pill, the average birth rate was about 4 children for every woman. Pirms kontracepcijas tabletes ieviešanas vidējais bērnu daudzums sievietē bija 4 bērni. Now it is 1.3, around 1.3 children per woman. Šajā mirklī sievietē vidēji ir 1,3 bērni. We will feel the consequences very soon. Un ļoti ātri mēs sajutīsim sekas. Now when you have 3 children, your environment begins to say, haven't you heard about contraception? Something is wrong with you. Why don't you work? Many of you will know that. Ja sievietei ir 3 bērni, tad viņas apkārtējā vide viņai sāk sūtīt signālus, tu ko par tādu kontracepciju vispār neko neesi dzirdējusi. Tas nav normāli 3 bērni. I sometimes say, what is more important in my life? My 3 children or the book I've written? Un es bieži vien pati sev jautāju, kas tad manā dzīvē ir svarīgākais? Mani 3 bērni vai tā grāmata, kuru es esmu sarakstījusi? It is certainly my 3 children. Un noteikti tie ir vērtīgāki ir mani 3 bērni. The spearhead of this movement is radical feminism. Un šī te kustības virzītājs spēks ir radikālais feminisms. As in the Garden of Eden, the woman was and is at the front of the rebellion against the order of creation. Un tieši tāpat kā Ēdenes dārzā, sievietes ir tās, kuras vada šo te sacelšanos pret dabisko lietu kārtību, pret radīšanas kārtību. Her battle cry is always the same. Un tas kaujas sauciens ir tieši tas pats, kas iepriekš. Non serviam, I do not want to serve. Non serviam, es nevēlos kalpot. The essence of womanhood is denied and attacked.
Un pašas sievietes būtība, dziļākā būtība, tai tiek uzbrukts un tā tiek noliegta. The essence of womanhood is giving life and caring for life. Un sievietes dziļākā būtība ir dot dzīvību un arī rūpēties par dzīvību. Physically and spiritually. Gan fiziski, gan garīgi. The radical feminists pretend to fight for still more equality for women. Radikālās feministas viņas izliekās, ka viņas it kā vēl ar vienu cīnās par sieviešu tiesībām, vēl vienlīdzīgākām tiesībām. But in reality they are fighting against men. Bet patiesībā viņas cīnās pret vīriešiem. And against the woman as a mother. Pret sievietēm kā mātēm. Against children. Pret bērniem. They want to have the choice to kill them before they are born. Viņas vēlas, lai būtu šī tiesības nogalināt bērnus pirms viņi piedzimšanas. To give them into collective education when they are still babies. Un kamēr vēl bērniņš ir pavisam maziņš, lai viņš tiktu audzināts jau kolektīvā veidā. They propagate that all women are victims and all men are predators. Un viņas bīda šo propagandu, ka visas sievietes ir upuri un visi vīrieši ir varmāks. This is not true. Bet tā nav patiesība. The great breakthrough of the so-called sexual rebellion was the student rebellion of the 60s. Un lielais izlaukšanās punkts seksuālajai revolūcijai bija 60. gadu studentu sacelšanās. Countries under communist dictatorship were in a way protected from this revolution, your country too. Un tās valstis, kurā valdīja komunisma ideoloģija, viņas savā veidā tika pasargātas no tās revolūcijas, tā skaitā jūsu valsts. This student rebellion was fueled by the philosophy of the so-called Frankfurter Schule, Frankfurt School. Un degvielu šeit ideoloģijai un šeit studentu sacelšanās faktam deva tā saucamā Frankfurtas skola. The message was, free yourself of repressive Christian sexual morality and thus create a paradise of a society free of domination. Un tas moto tajā laikā bija, ka atbrīvo sevi no apspiedošās kristīgās seksuālās morāles un tādā veidā atbrīvo sevi, lai tu varētu ieiet tajā paradīzē, kuru veido sabiedrība, kurā neviens nedominē par otru. We are still waiting for that paradise to materialize. Mēs kaut kā vēl ar vienu gaidām, kad tā paradīze beidzot parādīsies. I think Edmund Burke said, if you don't stop evil, it will advance, and so it is. Manuprāt, Edvards Bergs teica, ka ja tu neapturēsi ļaunumu, ļaunums turpinās, bet virzieties uz priekšu. The wheel was turned further and developed gender. Un tas turpinājās, un tādā veidā genderisms, šī dzimuma ideoloģija attīstījās. The feminist movement, which is very often led by lesbian women, and the homosexual movement merged and gave birth to gender. Un kādā mirklī apvienojās feministu kustība, kuru ļoti bieži vadīja tieši lesbietes, un homoseksuālā kustība. Un tādā veidā piedzima šī dzimuma kustība, gender kustība. An important name is Judith Butler, US-American philosopher. Un tāds svarīgs vārds, ko atcerēties, ir Judita Butlere, ASV filozofa. In 1990, she published the book Gender Trouble, Feminism and the Subversion of Identity. Un 90. gadā viņa publicēja grāmatu Dzimuma problēmas, feminisms un dzimuma izmaiņas. She says it in the title. She wants to subvert identity of man. Un jau savā nosaukumā grāmatā viņa saka, ka viņa grib izmainīt šo cilvēku identitāti. She wants to dissolve compulsory heterosexuality. Un viņa vēlās iznīcināt šo tā saucamo uzspiesto vai obligāto heteroseksualitāti. And so-called phallogocentrism. Un tā saucamo phallogocentrismu. She wants to create fluidity of gender identity. Un viņa vēlas sasniegt to, ka cilvēka dzimums var tā ļoti viegli mainīties, kā šķidrums tāds plūstoši palikt. In her view, our identity is just a performance which we can change any time.
Un viņas uzskatā cilvēka identitāte, tā skaitā dzimuma identitāte, ir kaut kas tāds ārējs, tā kā šovs, kuru mēs jebkurā mirklī varam izmainīt uz kaut ko citu. For Butler, the incest taboo is one cause for the phantasma of gender identity of man and woman and has to be abolished. Butleres ideja ir tāda, ka incests, kas ir tabū, kas ir aizliegts kā tāds visās kultūrās, viņš ir tieši tas, kas rada šo te abstrakto dzimumu identitāti vīriešiem un sievietēm, un tāpēc tas būtu jāatceļ. We think these are mad ideas, but they are shaping society. Redziet, mēs saprotam, ka tās ir pilnīgi vaiprātīgas idejas, kas viņai bija, bet tā vai tā šīs idejas veido mūsu sabiedrību. The German Deutscher Ethikrat, it's a big council for ethics to advise the government and the parliament. Vācijā ir padome, kas viņu parlamentam savukārt iesaka kaut kādas ētisko normu izmaiņas. They just advise the government to dissolve the paragraph which prohibits incest. Viņi tikko kā ir ieteikuši Vācijas parlamentam svītrot no likuma normu, kas aizliedz incestu. A taboo which is in all societies of this earth. Yeah. Incests ir tabū, kas pastāv visās sabiedrībās šajā pasaulē. This is one other step in the philosophy of Judith Butler. She wants to destroy all signatures of the binary form of human existence. Un tas ir vēl viens šīs te filozofas Butlers solis, vēl viena viņas ideja, kas tiek ieviesta dzīvē, jo viņa vēlas, kā viņa pati to saka, iznīcināt jebkādas šīs te divu dzimumu pazīmes. Judith Butler is professor of rhetoric at the University of Berkeley. Viņa ir retorikas pasniedzēja Berkeley universitātē. At the Columbia University. Viņa arī pasniedz Kolumbijas universitātē. At a Swiss university. Zviedru universitātē. She's member of the Guggenheim and of the Rockefeller Foundation. Viņa ir dalībnieks Guggenheim un arī Rockefeller fondā. She gets very big awards with a lot of money. Viņa saņem milzīgus finansiālus apbalvojumus. She received a Theodor W. Adorno Award of the city of Frankfurt with 50,000 euros 2 years ago. I was there. Viņa 12. gadā saņēma Theodora W. Adorno balvu, kuru pasniedz Frankfurtas pilsēta, kas ir 50,000 eiro apmērā. But it did not stand up when she received standing ovations. Un es tur atrados, tad, kad viņai šo balvu pasniedz, un cilvēks cēlās kājās, lai viņai aplaudētu. Es necēlos kājās. Next page. It has taken 20 years for gender theory to become the ruling ideology. Un ir pagājuši 20 gadi, un šī dzimuma ideoloģija kļūst par valdošo ideoloģiju. At universities, a new field of study is implemented, gender studies or queer studies. Un universitātēs tiek izveidot pilnīgi jaunu mācību priekšmetu un pētījumu jomas, tā saucamā dzimuma pētījuma. In Germany, we have 200 professors at universities who teach gender studies, nearly all women. Un Vācijā mums ir 200 profesori, kas māca pasniedz šo dzimumu priekšmetu, un gandrīz visi 200 ir sievietes. Students must adhere to gender ideology as they had to adhere to Marxist ideology under communism. Un studentiem ir jāpiekrīt šai dzimumu ideoloģijai un jāklausās, jāmācās šīs lietas tieši tāpat kā kādreiz mums vajadzēja mācīties marksismu ideoloģiju. The new field of work is to gender all institutions of society, top down. Un jaunais darba loks šobrīd, kas tiek darīts, ir izmainīt šo dzimumu normas pilnīgi visās institūcijās, sākot no augstākā līmeņa. To dissolve and eradicate all sexual stereotypes. Iznīcinot tā saucamos seksuālos stereotipus. Starting with corporations, educational systems and down to the kindergarten. Un tas darbs tiek sākts no lielajām korporācijām uz augšu uz izglītības iestādēm, un mērķis ir sasniegt arī bērndārzus. At last, sociologists have found an inexhaustible field of action financed by the European Union.
Un beidzot, sociologi ir atraduši tādu fantastisku darbības jomu, kur ir absolūti nebeidzama, kuru ilgus gadus varēs finansēt no Eiropas fondiem. They fight for everything homosexuals cannot have. Un viņi cīnās par pilnīgi visu, ko homoseksuāli cilvēki, kas homoseksuāliem cilvēkiem nemaz nevar būt. Marriage, family, children. Par laulību, par ģimeni un bērniem. They fight for the right of adoption for same-sex couples. Viņi cīnās par to, lai viendzimumu pāriem būtu tiesības adoptēt bērnus. Just imagine a child has the very sorrowful destiny of losing both biological parents. Un iedomājieties to bērnu, kurš jau tā ir tik nelaimīgs, jo viņam nav vecāku. And now puts them with a homosexual same-sex couple to bring them up. Un tagad viņš vēl piedevām tiek ievietots viendzimumu ģimenē, kas viņu audzinās. In Great Britain, the Catholic adoption agencies who did wonderful work all had to close because they did not agree to this. Un Lielbritānijā savulaik bija katoļu adopcijas aģentūra tīkls, kur veica fantastisku darbu adopcijas lomā. Viņiem nācās slēgt savu darbību, apturēt to visu, jo viņi nepiekrita šim te punktam. The 68 revolution said the march through the institutions to the top. This is what they wanted to do, and they succeeded. 68. gada seksuālās revolūcijas laikā tika pasludināts, ka šīs institūcijas un šie termini ir jāmaina no augšas uz leju, un viņiem tas ir izdevies. They reached the very top in all areas of society, university. Un praktiski visas augšas ir sasniegtas, ja ir runa par izglītību, par universitātēm, Politics, ja ir runa par politiku, large corporations, lielajām korporācijām, judiciary, the law system, juridisko sistēmu, the educational systems and the media. arī izglītības sistēmu un masu mēdījus. This is becoming a totalitarian movement. Un tā ir kļuvusi par totalitāru kustību. If you want to get an impression of this, find in the internet a document that's called Yogyakarta Principles. Un ja jūs vēlaties iegūt nedaudz dziļāku ieskatu par to, vai vispārīgi ieskatu par to, tad atrodiet internetā, ierakstiet meklētājā tā saucamos Yogyakarta principus. It's spelled double Y. I hear you have no Y in your alphabet. It's Y and again a Y. It's an Indonesian town, Yogyakarta. Tad, kad es saku Yogyakarta, tad visi burtiņi, kurus izrunāju, ir patiesībā Y, kuru mūsu alfabētā nav. In 2007, so-called human rights experts met in Yogyakarta and formulated these 29 principles. 2007. gadā tā saucamie cilvēktiesību eksperti satikās Yogyakartā un formulēja 29 principus. They have no authority from the United Nations, but they were allowed to present these principles in the Palace of the Nations in Geneva. Šiem 29 principiem nav likuma spēka vai apvienoto nāciju līmenī. Tā pašā laikā viņiem bija ļauts šos principus prezentēt apvienoto nāciju organizācijā Ženēvā. The Yogyakarta principles are furnished with a toolkit how to change a society. Un Yogyakarta principi nāk kopā jau ar rīkiem, praktiskiem rīkiem, kā tad izmainīt savu sabiedrību. The Foreign Office of the United States spreads this toolkit to all embassies they have. Un šis centrālais ANO office, viņš nosūta visus šos principus kopā ar visām pamācībām, ar šo rīku kastīti, visām pārstāvniecībām savām citās valstīs. This document, Yogyakarta Principles, is one of the few documents where you can find definitions of sexual orientation, a new term, and gender identity, also a new term. Un šis ir pirmais dokuments, kur jūs patiešām atradīsiet pirmās definīcijas par seksuālo orientāciju un arī dzimumu identitāti, kas ir divi pilnīgi jauni termini. Can you translate these definitions?
Tātad pirmais ir seksuālās orientācijas termins. Tātad seksuālā orientācija tiek saprasta un attiecās uz katra cilvēku spēju, uz dziļu emocionālu jūtu pasaules un arī seksuālo pievilcību, kā arī uz tuvām un seksuālām attiecībām ar individiem no pretējā dzimuma vai ar individiem no sava dzimuma vai ar vairāk kā vienu dzimumu. Tā ir seksuālā orientācija. Dzimuma identitāte ir saprasta kā tāda, kā cilvēka dziļi iekšēja un individuāla dzimuma pieredze, kas var vai arī var neatbilst ar tam dzimumam, kāds ir radies cilvēkam piedzimstot. Tā skaitā cilvēka ķermeņa izjūtu, kuru var iekļaut, vai arī šī ķermeņa izjūta tiek pilnīgi brīvi izvēlēta, modificēta, tik tālu, cik tas attiecas uz to, kā izskatās ķermenis, vai arī kā funkcionē ķermenis caur medicīniskiem, ķirurģiskiem vai citiem līdzekļiem. Kā arī dzimuma identitāte ietver sevī jebkuras citus dzimuma izpausmes, tā skaitā to, kā cilvēks ģērbjās, runā un viņa manieres. Not easy to translate. It sounds strange and it is strange. Redziet, šīs definīcijas viņas izklausās pavisam dīvaini, un viņas ir pavisam dīvainas. According to this definition, which you just heard, your sex is dependent on your feelings, not on your biology. Redziet, saskaņā ar to definīciju, kur tikko, kā jūs dzirdējāt, dzimums tiek uzskatīts kā tāds, kas ir atkarīgs no tā, kā es jūtos, nevis tā, kāds ir man bioloģiskais dzimums. Perhaps you notice something else. Un varbūt jūs ievērojāt vēl kaut ko. There's no boundary, no limit whatsoever to sexual relations an individual might be drawn to. Un nepastāv vairs vispār nekādas robežas kaut kādām seksuālai uzvedībai. Vienalga, kādas robežas ir nolikvidētas. No limit to sexual orientations like pedophilia. Nav vispār robežas tādām lietām kā seksuālās orientācijas ziņā, kā piemēram nepastāv pedofīlijas. Sex with children. Jeb seks ar bērniem. No limit to incest, sex with blood relationships. Nepastāv vairs robeža, ka incests ir aizliegts, tātad māte ar bērnu, ja tiešiem radinieki nedrīkst. No limit to polygamy or a new term polyamory, which means sex between grown-ups of any kind. Tātad nepastāv vairs tā robeža, ka nedrīkstētu vai nav pieļaujama poligāmija, jeb tagad jau ir jauns termins, ka poliamorija, kas ir, kad jebkurš ar jebkuru un jebkuros daudzumos. No limit to zoophilia, which means sex with animals. Un tātad nepastāv vairs arī robeža, ka nav pieņemama zoofīlija vai seksuālas attiecības ar zvēriem. If sex is just a matter of your feelings, you can have anything, and society is creating laws which say if you are against this, you are discriminating. Un redziet, vairs nepastāv tās robežas vispār, un sabiedrība jau sāk veidot likumus par to, ka ja tu iedrošinies teikt, ka tas nav pareizi, tātad tu diskriminē kādu. Facebook, by the way, gives you a choice of 56 gender identities. I'm sure you'll find your own. 56 gender, yeah. Un Facebookā izrādās, jums ir iespēja izvēlēties no 56 dažādiem dzimumu veidiem. Tā kā jūs, mīļie, varat izvēlēties Facebookā, kas jūs esat. Facebook also, I must mention this, although it's a bioethic issue. Facebook just recently, last week it was in our papers, and Facebook and Apple suggested to their female employees the following. Un tas ir runa par ētiku šobrīd, man ir jāpastāsta vēl jums kāda lieta, kad burtiski pagājušā nedēļā Facebooks un Apple saviem darbiniekiem, savām sievietēm darbiniecēm paziņoja sekojošo. If we will give you $20,000 if you have your eggs taken out and deep freezed. Mēs jums samaksāsim $20,000, ja jūs ļausiet izņemt olšūnas un viņas sasaldēt.
Then when you have worked for our business, let's say 20 years, then you can remember, oh, there's an egg in the deep freeze. Jo tad, kad jūs 20 gadus būsiet pie mums nostrādājuši, te jūs varēsiet atcerēties, ka jums tur tās ošums ir sasaldēts. If you haven't got a man around, buy a sperm at the sperm bank. Un te jūs varat atrast kādu feinu vīrieti, kurš var vai arī paņemt spermu no spermas bankas. If you are too old, get a surrogate mother. Nu, ja jūs esat pavisam jau vecis, nu, tā kaut vai nolikt surrogātmāti. Have a little genetic manipulation and then produce your child. Nedaudz ģenētiskās manipulācijas un reku jums būs bērniņš. It is not my invention. Es to neizgudroju tikko kā. Facebook and Apple suggested this to their female employees. To Facebooks un Apple tikko kā piedāvāja savām sievietēm darbiniecēm. There was a rock band who had the song Straight Way to Hell. Redziet, ir roka grupa, kurā ir dziesma, ka tiešais ceļš uz elli. I think this is a straight way to hell. Manuprāt, šis ir tiešais ceļš uz elli. We have one more point before we go into the coffee break, that is language. Un ir vēl viens punkts, par ko es gribētu parunāt, un tad mēs iesim kafijas pauzē, un mēs parunāsim tagad par valodu. Language has a central place in the cultural revolution. Redziet, valodai kultūras revolūcijas laikā ir tāda centrālā vieta. To change the fundamental value system, the social structure and basic attitudes of people, according to this theory of the human person. Tātad saskaņā ar šo teoriju par to, kas ir cilvēks, tad, lai izmantotu tāds fundamentālu vērtību sistēmu, visu sociālo struktūru un arī cilvēku pamata attieksmes pret kaut ko. Is a difficult process of social engineering. Tas viss, šis izmaiņu process tiek saukts par tādu ļoti grūtu sociālās inženierijas procesu. Language is an instrument to communicate truth, so that when I say, the person opposite me understands. Redziet, valoda tas ir instruments, kur mēs izmantojam komunikācijā. Tad, kad es kaut ko pasaku, kad es pasaku patiesību, es zinu, ka tas cilvēks man pretī, viņš saprot, ko es saku. Cultural revolutionists use language to manipulate us and to hide what they really want to do. Kultūras revolūcijas virzītāji, viņi savukārt izmanto šo valodu, lai manipulētu ar mums un bīdītu mūs tajā virzienā, liktu mums darīt to, ko viņi vēlas, lai mēs darītu. They do this but by hiding behind concepts which we think are good. Un viņi to dara slēpjoties aiz terminiem, aiz konceptiem, kuri mums šķiet ļoti labi. Evil at the beginning never shows itself as what it is. It, as the biblical term is, it clothes itself in a lambskin. Redziet, ļaunums, viņš nekad sākotnēji uzreiz neparādās kā ļaunums, un Bībele jau to saka, ka ļaunais viņš slēpjas, viņš pārģērbjas jēra ādā. So the lambskin of this wolf of our present revolution are the following concepts. Un šīs revolūcijas vilka jēra āda ir sekojoša. Freedom. Tāda koncepcijas kā brīvība, tolerance, justice, taisnīgums, diversity, dažādība, human rights, cilvēku tiesības, discrimination, diskriminācija, and even mom and dad. Un pat vārdi mamma un tētis. Now let's have a short look at these concepts. Pavisam īsi paskatīsimies uz šiem konceptiem. As human beings, we have free will. Kā cilvēciskām būtnēm mums ir dota brīva griba. It is essential that we have a true vision, perception of reality to use our free will in the right way. Un tas ir ļoti svarīgi, ka mēs skaidri ar izpratni skatāmies uz šo realitāti, lai šo izvēles brīvību izmantotu pareizi. Freedom must be connected to truth. Brīvībai ir jābūt savienotai ar patiesību. And freedom must be connected to responsibility. What is the consequence of my actions for myself and for everybody else? Un brīvībai ir jābūt savienotai ar atbildību. Tātad, kādas ir manas izvēles sekas man pašam un pārējiem? The concept of freedom, do what you want, is what a little child thinks, and that very soon a child has to learn that this is not the right concept of freedom. Redziet, es daru, ko gribu. Šis koncepcija, tā ir maza bērna domāšanas līmeni, bet jau ļoti ātri mazam bērnam nāks saprast, ka tā viss pasaulē nav ierīkots.
If we do not have a common concept of truth and values in a society, what happens? Un kas notiek, ja mums sabiedrībā vairs nepastāv kopīgas izpratnes par to, kas ir vērtīgs, kas ir labs? All that remains is a power struggle, and the most powerful will have the say. Un tad vienīgais atliek cīņa, un tie, kas ir stiprāki, tie arī noteiks, kā dzīvos pārējie. So if we negate truth, then we are on a slippery road to a new totalitarianism. Redziet, ja mēs noņemam no brīvības patiesību, mēs jau atrodamies uz šī slitkalniņa, un mēs šļūcam lejā uz jaunu totalitāro sistēmu. Let's look at tolerance. We all want to be tolerant, and we are mostly. Paskatīsimies uz vārdu tolerance, jo mēs visi gribam būt toleranti, un lielākoties mēs tādi arī esam. The Latin term is tolerare, which means to bear, to endure something. Latīņu vārds ir tolerare, kas nozīmē panest kaut ko, paciest kaut ko. There's a famous saying attributed to Descartes. He said, "I'm totally against what you say, but I would give my life that you can say it." That is tolerance. Un Dekarts to ir pateicis fantastiski. Viņš teica, es nepiekrītu tam, ko tu saki, bet es esmu gatavs atdot savu dzīvību par to, lai tev būtu tiesības to pateikt. Tā ir patiesa tolerance. The term tolerance has become an instrument of relativism to negate truth and accommodate evil. Bet mūsdienās tolerants termins ir kļuvis par relativismu instrumentu, lai parādītu, paceltu to negatīvo un parādītu to kā kaut ko labu. Tolerance is only demanded for the homosexual minorities, LGBT, lesbian, gays, bisexual and transgenders. It does not apply for Christians. Un nes kāpēc tolerance viņa tiek izmantota, jābūt tolerantiem tikai pret šiem te seksuālām minoritātēm, pret lesbietēm, gejām, biseksuāliem cilvēkiem, transseksuāliem cilvēkiem, ir pat īpaši savienojums, kur izmanto LGBT, un nes kāpēc tolerance netiek izmantot pret kristiešiem. It is a one-way road. Tas ir tāds ceļš, kurš ir tikai vienvirziena ceļš. Let's look at the concept of justice. Paskatīsimies uz taisnīgumu koncepciju. It is a very important value for us. Our human soul cries out for justice. Mums tā ir milzīga vērtība. Mums kā cilvēkiem mūsu dvēseles brēc pēc taisnīguma. Now justice is equated with equality. Un taisnīgums bieži vien viņš tiek salīdzināts vai pat vienlīdzības zīme tik likt par to, ka mēs par vienlīdzību. But justice means to teach each individual adequately. Bet taisnīgums nozīmē to, ka mēs pret katru cilvēku izturamies pareizi, taisnīgi pareizi. The Latin term is suum cuique, give to every being what that being needs. Un latīņu atkal termins ir sum unique. Tas nozīmē dot katram vai piešķirt katram to, kas tam otram ir vajadzīgs. The same must be treated the same, and different things or people must be treated differently. Ir vienas lietas, kas ir vienādas vai līdzīgas, un tad mēs pret viņām izturamies vienā veidā. Ir citas, kas ir pilnīgi savādākas, mums pret tām ir jāizturās savādāk. Inequality is built into creation, that is diversity, which is a high thing in creation. We have diverse creatures on our earth. Un pašā radīšanas faktā jau ir ielikt šī nevienādība. Mums ir unikāli, pasauli radīta unikāli, dažādi, kas ir augstākais, vispār augstākā vērtība, tieši šī dažādība, tajā kā ir radīta pasauli. It is unjust to say men and women are equal. We are different. Un nav pareizi, nav taisnīgi teikt, ka vīrieši un sievietes ir vienādi. Mēs neesam vienādi. Of course we want the same possibilities to educate ourselves, the same pay for the same work, of course. Un dabiski, ka mēs vēlamies to vienlīdzību tādā ziņā, ka mēs gribam, lai mūsu bērni tiek vienlīdzīgi mācīti, vienlīdzīgu algu saņemt par vienu un to pašu darbu. Šādā ziņā, protams. But we give birth to children, we nourish children with our milk. Bet mēs, sievietes, esam tās, kas dzemdē bērnus, kas izbaro ar savu krūts pienu bērnus. We are called to cooperate and to supplement each other, and only that gives us happiness.
Un ar vīriešiem mēs esam aicināti sadarboties, papildināt vienu otru, un tas mums sniegs visdziļāko apmierinājumu. So we are the same in one aspect. We have the same dignity in the eyes of man as a person. Un mēs esam vienlīdzīgi vēl kādā ziņā. Mums ir vienādi godpilns stāvoklis, kuram tādam vajadzētu būt cilvēku acīs. But we are different in body, heart and mind. Bet savā miesā, savās emocijās, savā prātā mēs esam dažādi. And this is a source of joy in our life. Un tā dažādība ir prieka avots mūsu dzīvē. Let's look at the next term, diversity. I mentioned it already. Un tad paskatīsimies uz vēl vienu terminu, kurus jau pieminēju, šī dažādība. Diversity is highly desirable in nature, but cannot be a guiding principle in moral questions. Dažādība ir princips, pēc kura ir jātiecās, ja mēs runājam par dabiskajām lietām, bet to nedrīkst attiecināt uz morāles lietām, morāles jautājumiem. The concept is again a one-way street to make room for sexual lifestyles which are not heterosexual. Un atkal tas ir vienvirziena ceļš, kurš ved vienā virzienā, lai panāktu to, ka vienlaikus var pastāvēt daudz un dažādi vienlīdzīgi dzimumu identitātes un seksuālās izpausmes veidi. If you have never seen a pride march, a so-called CSD day, go and watch, then you will see what this diversity is about. Ja jūs nekad neesat praidu redzējuši dzīvē, iesaku aizbrauciet, paskatieties, jūs ieraudzīsiet realitātē paši savām acīm, ko nozīmē šī dažādība. Christian values and the Christian way of life have no place in LGBT diversity. Un kristīgās vērtības un kristīgais dzīvesveids, viņam nav vietas šīs te LGTB, šajā lesbiešu, geju, transseksuāļu, biseksuāļu organizācijas ideoloģijā. 3 more concepts, human rights. Vēl 3 termini. Cilvēktiesības. They were put down 1948, 3 years after the Second World War, in the Universal Declaration of Human Rights. Pirmo reizi tās tika definētas 1948. gadā, tātad 3 gadus pēc Otrā pasaules kara beigām, tā saucamajā universālajā cilvēktiesību deklarācijā. Universal means that these are human rights which should be valid always and everywhere for every human being. Universālā nozīmē, ka šīm vērtībām, šīm tiesībām ir jābūt vienmēr un visur ikvienam cilvēkam. In Article 16 of the Universal Declaration of Human Rights, it says, the family is the natural and fundamental group unit of society and is entitled to protection by society and state. 16. punktā tā laika deklarācijā bija rakstīts, ka ģimene ir dabiska un fundamentāla sabiedrības vienība, jeb grupa, un tai ir nepieciešama un tai pienākas valsts un sabiedrības aizsardzība. The right to marriage was granted to a man and a woman. Nothing else was even imaginable. Tajā laikā laulība nozīmē savienības starp vīrieti un sievieti, un neko citu pat iedomāties toreiz nevarēja. 40 years later, the concept of human rights has become a vehicle of propaganda and delusion to force the privileges of minorities on the whole of society. Ir pagājuši tikai 40 gadi, un šobrīd cilvēku tiesības ir tas transporta līdzeklis, ar kuru šīs te homoseksuāla un minoritāšu tiesības tiek mēģināts ievest visā šajā sabiedrības jēdzienā un izmainīt to. The term discrimination. Vēl viens termins diskriminācija. We have anti-discrimination laws, or also called equal treatment laws. Mums ir vesela likuma sistēma, kas saucās antidiskriminācijas likuma. Again, the Latin word is interesting. Discrimen means to distinguish, to discern. Latīņu vārds, no kuras ir radies diskriminācija, ir discrimen, kas nozīmē atpazīt, ieraudzīt. As I said before, man is endowed with free will, therefore we have to discern between right and wrong, good and evil, to survive. Un kā jau es teicu, cilvēkam ir dot šī brīvā griba, un tāpēc mums ir pienākums, mums ir vajadzība atpazīt un saprast, atšķirt, kas ir labs, kas ir ļauns.
Now, if we distinguish between sexual practices which give life and others which do not give life and have very high risks, we are criminalized. Tagad, ja mēs sākam atšķirt to, kas ir tās seksuālās prakses, kuras ir labas un kuras nes dzīvību, no tām, kuras ir ļaunumu nesošas, iznīcinošas, mūs uzskata par krimināliem gadījumiem vispār. Anti-discrimination laws do not only punish deeds, but opinions and free speech and the freedom of religion. Un pretdiskriminācijas likuma vairs tagad saskaņā šo likumu nesod tikai par kaut ko, kas ir nodarīts, bet pat tad, ja cilvēks atļaujās atklāti izteikt savu viedokli. And the last point, mom and dad are to be substituted by parent 1 and parent 2. Un pēdējais punkts, vārdi mamma un tētis, to jau šobrīd nomaina pret vecāks 1 un vecāks 2. What is the justification? Un kāds tad ir iemesls, attaisnojums? So that same-sex couples and children in their custody do not feel discriminated. Tas esot jādara tāpēc, lai viendzimumu pāri un arī tie bērni, kur aug šādās ģimenēs, nejustos diskriminēti. We are talking about the tiniest minority of a few hundred or thousand people in our societies. Redziet, mēs šeit runājam par ļoti mazu minoritāti. Šādu cilvēku nav daudz. What are the auspices? What is the future of a culture that attempts to eliminate mother and father? Bet kāda nākotne tad ir sabiedrībai, kas iznīcina jēdzienu mamma un tētis? This is the first part. I thank you very much for your attention. I thank our translator for her wonderful work. Šī bija pirmā daļa. Es gribu pateikties par jums, ka jūs uzmanīgi klausījāties un arī tulkam par labo darbu. And we have a break, and you get the same amount as you've had if you can stand it after break. Un tagad mums būs pauze, un tad, ja jūs spēsiet uzņemt, tad ir sagatavots vēl tikpat daudz informācijas kā pirmajā daļā. I will speak about the politics of the United Nations, of the European Union. I will speak about homosexual marriage and about sex education in schools. Thank you very much. Es otrajā daļā runāšu par ANO un Eiropas Savienības likumdošanu, par viendzimumu laulībām un arī par to izglītības sistēmu, kura tiek veicināta bērnu mūsdienās.